Šobrīd esam sazinājušies ar partijas premjera amata kandidātu Juri Pūci. Labrīt, Juri! Labrīt! Tātad, kāpēc jūsu partija, jūsuprāt, neseņēma cerēto atbalstu no vēlētājiem? Nu, šķiet, ka galvenais iemesls ir bijis tas, ka Latvijas vēlētāju vairākumam šajās vēlēšanās ir bijis svarīgi nobalsot par tādu drošāku izvēli, izvēlēties labāk zīle rokā nekā mednes kokā. Tā ir ļoti cienījama izvēle. Vēlētājiem, acīm redzot, ir paaugstināt riska sajūta attiecībā uz valsts attīstību. Nu, tas arī ir jārespektē. Vai neuzskatat, ka tomēr liela loma tajā ir spēlējis arī Enāra Repšas faktors un vēlētāji vairs neuzticas bijušajiem politiķiem? Ir ļoti sarežģīts jautājums, kas ir bijušais politiķis, kas ir nebijušais politiķis. Ir pietiekami daudzi pieredzējuši politiķi, kas no citu partiju sarakstiem ir ievēlēti tādi, kas ir mainījuši partijas, gājuši no viens uz otrs. Tā kā es neteiktu, ka tas varētu būt bijis svarīgākais faktors, kas, protams, nu, būs jāvērtē, kādi ir tie iemesli, kāpēc tieši individuāli vienam vai otram politiķim ir veicies vai nav veicies. Noteikti jau ir apspriest, vismaz neoficiāli, kas tad ar Latvijas attīstībai notiks tālāk? Nu, jā, protams. Nē, nu, mums jau tā ziņa ir relatīvi vienkārši. Mēs esam politiska partija, kas izveidojās nevis no ārpus parlamenta partija. Mēs esam strādājuši sākuma biedrības veidā un tagad partijas veidā. Kopā gan arī 2 gadus, mēs esam ideoloģiski partija. Cilvēki, kas ir apvienojušies, ir ideoloģiski līdzīgi domājoši, un partija noteikti saglabāsies un turpinās savu darbu. Tā jau mums tāpēc, ka mums ir uzskatu kopība, un tagad mūsu galvenais jautājums ir saprast, kādā veidā mūsu piedāvājumam būtu jābūt labākam, kādā veidā mums ir jāpārliecina vēlētāji, lai... Nu, ka mēs esam īstie, kas var atrisināt viņu vajadzības. Tad... Viens jautājums ir, kā pārliecināt vēlētāju, otrs jautājums, kā pārliecināt sponsors, jo partija ir nepieciešams finansējums. Kā risināsiet šo jautājumu? Nu, galvenokārt mūsu partija ir atbalstījuši mūsu pašu biedri. Tā ir mūsu biedra izvēle, un no tādu viedokļu raugoties, es nedomāju, ka tur kaut kas principiāli mainīsies. Tas ir jautājums par to, kāds ir mūsu biedru sastāvs un vai mums nāks jauni un jauni biedri. Mēs strādājam pie tā. Labā ziņa ir tā, ka vakar par spīti mūsu vēlēšanu rezultātiem, piemēram, man bija iespēja runāt ar 2 cilvēkiem, kas vēlās kļūt par mūsu partijas biedriem. Tā kā tas droši vien ir jautājums par to, ka lai turpinātu biedru pulcināšanas darbu un tad jau arī būs finanses. Vai Repšas kungs saglabās vadošo lomu partijā, redzot, ka viņa faktors acīm redzot nav nostrādājis? Nu, Enārs ir partijas biedrs un valdes un ir partijas valdes priekšsēdētājs līdz pat kongresam pilnīgi noteikti. Un kongress šogad būs, bet tas būs ziemā. Bet līdz tam viņš, protams, turpinās būt partijas vadītājs. Paldies! Paldies! Tātad sarunājāmies ar Juri Pūci, tas bija premjera amata kandidāts no partijas Latvijas attīstībai.